Labdien! Jūs skatieties raidījumu veselību. Un šis būs raidījums, kurā ārsts jums stāstīs patiesību. Mums pietiek mums tādas informācijas, kurā ārsts jums kaut ko nepastāst. Ārsts jums stāsta, ārsts pa jums domā, ārsts jūs mīl, ārsts zina, ko jums pateikt īstajā brīdī un īstajā laikā. Un, lai to mēs pastāstītu jums, es aicināšu dažādas Latvijas medicīnas līderus. Lai viņi būtu tie, kas jums godīgi atklāt, interesanti pastāst gan par veselību, gan par medicīnu. Un, lai pirmais raidījums būtu maksimāli veiksmīgs, es uzaicināju divus. Divus cilvēkus, Pauls Stradiņš, mazdēls, divus zinātņu akadēmijas korespondētāju loceklis, divus profesors, divus sirds ārsts, Andreja Ērgļa un Pēters Stradiņš. Šie divi cilvēki, kas manā uztverē ir Latvijas medicīnas guru, Andrejs pagājušā gada bija arī Latvijas medicīnas cilvēks. Un mēs sāksim ar tādu dīvainu iesildīšanās jautājumu. No 1990. Gada Latvijas iedzīvotāji dzīves ilgums ir pagarinājies vairāk nekā pa 8 gadiem. Tātad vidējais latvietis tagad dzīvo vismaz 8 gadus ilgāk nekā 90. Gadā. Cik liels nopelns ir kardioloģijai šajā jomā? Vispirms, Pēter, paldies par uzaicinājumu, ja es drīkstu teikt tādas dažas lietas. Īstenībā ir ļoti interesanti, ka 90. Gadā Latvijā dzīves ilgums bija ilgāks nekā 95. Gadā. Un tā tas vienkārši arī parāda, teiksim, visas pārmaiņu problēmas, un tas ir tas, ko mēs dažreiz paši tagad radām tās pārmaiņas, bet kardioloģijai tur noteikti ir ļoti liels nopelns arī. Tad jūs gribētu teikt, ka jūs esat panākuši, ka nu, vismaz trešā daļa, ceturtā daļa no tiem 8 gadiem, tas 2 gadi, ir uz sirds ārsta rēķina. Tas ir labi, kā tu saki, jo dabīgi, ka tas nav tikai viens operācijas vai kaut kā cita, tas noteikti dzīves līmenis, sabiedrība, tas, ko tu, kāpēc mēs vispār šeit esam, un daudz tās lietas, kas ir darīts ārstu biedrība, ja, un arī ugundzēsēji policisti un vispār cilvēki ir tie, kas to, bet es domāju, ka saistībā ar sirdi un Pēters stāstīja par... Kaut kāds mazs šķērsvītrots muskulis, krūtīs, viens no visvienkārši, jā, nu, apmēram tā kā dūrīt, jā. Un šis orgāns viens no vienkāršākajiem, nu, salīdzinot ar smadzenēm, piemēram, viņam ir mazāk apasiņotības, tādēļ tev vieglāk tikt arī asinsvadā iekšā. Kādā veidā jums ir izdevies pagarināt šī muskuļa dzīves ilgumu pa 8 gadiem? Nu, tomēr, Pēter, kā tu to visu skatīsi? Nu, ir jau ļoti dažādas metodes, un es personīgi esmu tajā ārstēšanas etapā, kas nu ir tad nepieciešams, ka cits jau ir izsmelts, bet man liekas, ja tā globāli par to runā, tad vissvarīgākais ir laicīgi atklāt to problēmu. Sākotnēji tur ir dažādi medikamenti, kas var palīdzēt. Citreiz režīms arī ļoti svarīgs, fiziskā aktivitāte, diēta, ja, un tajā mirklī varbūt, kad ir nepieciešama atkal jau varbūt tāda ārstēšana, kad vajadzīgs kāds invazīvāks lietas, nu, tad tai arī jābūt augstā līmenī. Un, protams, gan kardioloģija invazīvā kopumā, gan ieskaitot sirds ķirurģiju, es domāju, ir milzu lēcienu veikusi pēdējos 10 gados. Un tās iespējas gan kvantitatīvi, gan kvalitatīvi, kas mums šodien ir, nu tāds 90. Gados nebija pieejams cilvēkiem. Un nešaubīgi šis te viss kopums varbūt arī ir tas, kas ir palīdzējis to rezultātu arī varbūt iegūt. Tu nosauc tās dažas lietas, kuras tu pats uzskati, kas ir būtisks, lai cilvēks saglabātu savu sirds veselību. Nosauc 5. Tu sāki tur ar kustu, ko tu tur pateici? Nosauc 5 no savu viedokļa. No savu viedokļa? Jā, 5 galvenas. Priekšsirds. Nē, nu. Jā, es tiešām domāju, ka tas ir dzīves veids tādā bišķi plašākā nozīmē. Varbūt pirmām kārtām tas ir gan stresa apstākļi, gan darba apstākļi, varbūt mūsu visu tā sabiedrības situācija. Jo man liekas, ka stress ikdienā ir ārkārtīgi būtisks. Tas varētu būt viens. Otrs ir šī piestiekamā fiziskā aktivitāte. Man liekas, kad joprojām... Latvijā cilvēki kustas maz, un atklāt sakot, man liekas, viņi kustas mazāk varbūt nekā 90. Gadā, jo ir mašīnas, ir dažādas vēl lietas, ir nodarbības mājās pie televizora, varbūt tādas, kāds nebija iepriekš. Tā ir ļoti būtiski. Ēšana noteikti tas ir arī ļoti būtiski. Nu, tālāk ir laicīgi šo slimību atklāšana. Jā, mēs tikai 4. Jā, un ārstēšana, protams, ja tas ir nepieciešams.
Andrej, 5. Būtiskais sirds veselības pasākumi. Ja, nu, tā, es domāju, Pēters absolūti precīzi pateica, tikai es nepiekrīstu tam, ka tagad mēs ēdam sliktāk un kustamies mazāk otrādi. Lietas iet uz labo pusi un to mēs redzam. Bet noteikti tā ir profilaks, ja tas, ko jūs visi nosaucāt, skriešana dzīvesveids. Īstenībā tas ir ļoti precīzi dzīvesveids. Tad ir tiešām tas, kas ir mūsu tā visa dzīve. Tas, ko mēs runājam, kāpēc 90. Gadā bija īstenībā labāk, lai arī bija daudz sliktāk nekā tagad, bet labāk nekā 95. Gadā, jo tie 5 gadi tie un mēs labi atceramies tie, kas zina, tie bija tie melni, absolūti melni gadi un grūti gadi un mainījās formācijas un tā tālāk. Tad ir tiešām diagnostika, attieksme pret savu veselību, un ne tikai pret veselību, bet arī pret dzīves kvalitāti. Un tad ir faktiski sistēmas jautājums, valsts jautājums. Un valsts, kas esam mēs visi, faktiski sabiedrība. Un valsts attieksme vai sabiedrības attieksme, ko mēs varam uztvert par valsts, ja mēs skatāmies uz platonisku tādu jēdzienu par valsts, tā ir lielākā būtībā tā vērtība, kas var saglabāt jūsu veselību un noteikti dzīves kvalitāti. Es nosaukšu savējos 5. Pirmkārt, saudzēsim savu planētu, nepiesārņosim viņu. Otrs, izglītība. Tas nozīmē, ka katrs izglītots cilvēks dzīvo vien 12 gadu garāk mūžu nekā neizglītots. Un tas ir Latvijā, Indijā vai Malī. Trešais būtu kustība. Tas ir sportosim 5 reizes nedēļā vismaz. Ceturtais būtu ēšana. Nerīsim tik daudz transtauks, sāli, cukuru un lietosim labs tauks. Un piektais būtu nesmēķēt un nedzert. Un tad mēs saskaitītu kopā un mums iznāk tāda analīze, no tāda kvalitīva analīze no mums visiem trijiem. Mēs patiesībā uzsvaru likām uz dzīvesveidu un uz kustību. Kustību mēs nosaucām visi. Nē, bet arī tomēr to ārstēšanu arī. Nu, es nenosaucu ārstēšanu, tādēļ viņam ir ne. Divu pret vienu. Jā, ok, pamēģināsim, tad tomēr atgriezīmies pie tās kustības. Kas ir veselīgākais sporta veids priekš sirds, lūdzu, Andrej? Peldēšana. Pēteri? Nu, es teiktu, man liekas, ka skriešana, ja viņi pareizi dara. Pēteri, mums vajadzēja oviem teikt vienos vārdos, teikt orientēšanās sports. Jā. Līdz ar to mēs teiksim, mūsu kvalitīvā pētījumā uzreiz varam pierādīt, ka orientēšanās ir veselīgākais sporta veids priekš sirds veselības, ja mēs ar Pēteri abi divi par to nobalsojam. Es vienkārši gribu teikt, ka Paulus Tradiņa mazmazdēls ir šobrīd viens no izcilākiem, tas ir Pēteri dēls, viens no izcilākiem Latvijas skolnieku orientēristiem, tā ka mums aug paudzes, kas domā par skriešanu. 5 lietas attiecībā par ēšanu, ko tu pacientiem saki par ēšanu. Pirmkārt, nav jārī. To jau teikuši daudz klasiķi. Nedrīkst rīt. Gaļu ir jāēd, bet nedrīkst ēst. Nu, nevis nedrīkst, bet nav ieteicams ēst vairāk kā 2 reizes nedēļā. Mums ir vajadzīgi piesātināt tauki, bet tai ir vajadzīgi pietiekam mazā daudzumā. Mums ir jāēd nepiesātinātie tauki, un bieži vien tas ir vislabākais, kas ir auga eļļās. Un tas, kas un arī pēc būtības arī zivīs, un tas, kas mums ir jādara, mums ir reāli jāsamazina mūsu porciju skaits, tas nav skaits, bet lielums apmēram 2 reizes. Un tad pārējais viss ir tāds sāls, ko mēs esam 1000 reizes ar tevi runājuši, jā, tāpēc es jau aizbēju, es domāju, kāpēc tu sāli nemācis? Sāls, piedomam, kas ir īpatnēji, ka viņi ir sieviešu dzimtē un galot nes, tad tā sāls ir tā, ko mums ir jālieto apmēram 2 līdz, nu, gan drīz, atkarībā no tā, kā kurš lieto 3 reizes mazāk, nekā mēs to darām. Andrej, man tāds jums abiem diviem tas jautājums. Vai modernā kardioloģija, mēs vēl pagaidām neesam aizgājuši pie invazīvas vai operatīvas, bet tā modernā kardioloģija, vai viņā nav pa daudz zāļu iekšo? Vai nav tā, ka mēs tiklīdz mums ir sirds pacients, tā viņam tur statīni, tā man piedošana ēķis lika nerunāt sarežģītiem vārdiem, bet nu 5-6 medikamenti pacientam vien tabletī 3 reizes dienā, šitās pa 2-4 reizes dienā. Ja, es vienmēr esmu teicis tā, nu, tie statīni, ko tu teici, tās ir holesterīna samazinoši zāles, un zāles ir obligāti vajadzīgas, tad, kad tās ir vajadzīgas. Tur nav vispār, tas nav apspriežams, tur es nepiekrīstu arī dažreiz, es tev esmu pārmets tā klusībā un arī skaļi, ka mēs nedrīkstam teikt, tad, kad zāles nav jālieto, tad, kad zāles ir jālieto, bet es pateikšu vienu lietu, ko es gan gribētu teikt, kardioloģijā īstenībā, tad ir kardiologs, es vienmēr esmu teicis, ka tie nav tie visi gudrākie ārsti, jo kardioloģijā pēc būtības ir ļoti maz zāļu. Īstenībā mums ir tikai apmēram kādas 5, 6, 7, 0 līdz 10 dažādas medikamentu grupas, kuras pēc faktiski ir jālieto vienkārši tādēļ, ka viņas ir pierādīts, ja tās ir jālieto.
ar noteikumu, ja tās ir jālieto. Bet daudz ko, protams, var izdarīt, ieskaitot asinsspiedienu, samazināt, pieņemsim, ar veselīgu dzīvesveidu un ar prevenciju un nesmēķēšanu jau 14 gadu vecumā vai 12. Tas ir nesmēķēšana nekad, pirmkārt tā. Nu, protams, jā. Jā, ne, Pēter, kā pie tevis nonāk pacients mazliet vēlāk? Pie tevis viņš nonāk tad, kad viņam tiešām ir vajadzīgs uzbrukt ar skalpeli patiesībā. Vai tev nav šī pati sajūta, ka mēs ļoti aizraujamies ne tikai zāli, bet arī vēl visādi mistiski uzturbagātinātāji, visu nepārtraukt reklāmu, kas saka, tava sirds veselība un es braucu par radio un domāju, kad šito visu apēst, tad tā būtu pilna ēdamkarot vai pilna sauja ar lietām. Kā tevi sajūt par Latvijas medicīnu pašlaik? Nu, man liekas, ka tās zāles jau ir arī, vai medikamenti, protams, ka viņi ir vajadzīgi, un es piekrītu no otras puses. Tas ir arī bieži vien tas vienkāršākais veids, kā it kā mēs domājam, ka mēs nopērkam veselību. Jo, nu, tas ir, mēs samaksājam pa viņām, iedzeram, un mēs domājam, ka mēs varam varbūt to dabūt. Protams, ka viņas nepieciešams, taču es domāju, ka vieni paši medikamenti, izlaižot varbūt tos citus posmus, nu, teiksim, fiziska aktivitāte, diēta un dzīvesveids, nu, tas arī nav tas pareizākais virziens. Un, diemžēl, daudzi iekrīt uz to, jo viņi tomēr uzskata, nu, viņi nopirkuši tās zāles, tā tad ir jābūt efektam, un tā tad mēs paļaujamies, es visu es izdarīs. Nu, tā, man liekas, ka ārstiem būtu vairāk jāstrādā ar cilvēkiem, jāizglīto, ka bez šiem medikamentiem mums paralēli ir šie te varbūt grūtākie veidi, arī jādara. Un es tiešām mēģinu ar tiem cilvēkiem, kas nokļūst manā, teiksim, aprūpē, to vienmēr izrunāt un ieteikt fiziskas aktivitātes, kas bieži vien varbūt nav tādas lielākas sports, jo nu, tur ir dažādi vecumi, bet, teiksim, kaut vai nūjošana, kas ir, manuprāt, ļoti, ļoti piemērots, un mums ir jūras krasts 500 km, un mēs to varam darīt. Un daudz ir sākuši to darīt, daudz ir nopirkuši suni, lai viņš vestu viņus pastaigāt un tam līdzīgi. Un es domāju, tāda kombinācija ir būtiska. Labi, pārējām no profilaksas ārstēšana. Jūs abi esat kardiologi, jūs esat tikai viens, nu, teiksim, tad sirdi ieiet no viena, teiksim, no Andrejs vairāk no asinsvada puses, un Pēters tā diezgan pa lielam kaut kā. Jums tagad stradiņos ir hibrīda zāle, vai jūs esat kopā abi divi paparējuši? Nu, mēs esam, jā, un tā ir... Kas ir hibrīda zāle? Mums tagad mēs runājam par hibrīdu karu, mēs te visādi satraucamies par visādām... Mums ir hibrīda draudzība, tā nebija tā ir īsta draudzība. Jūs man tagad kā divi brālēni, kur pēkšņi nonāk operācijas zālē, no pilnīgi divām pusēm dodās uz sirdi. Kā tas ir? Un tas viens otru papildina izrādās. Un mēs varam... tautai, kas ir hibrīda zāle? Hibrīda zāle, pēc būtības operācijas zāle, klasiskā ķirurģiskā zāle. Nu, tur ir viena noteikuma, kas ir piemērota tam, lai varētu teikt, veikt atvērtu sirds operāciju. Savukārt, invazīvā kardiologa zāle ir teiksim, operāciju zāle vai teiksim, vieta, kur var šīs manipulācijas veikt, rentgena kontrolēt caur asinsvadu. Bez liela grieziena. Nu, hibrīda zāle tā tad ir šo abu zāļu apvienojums, kur mēs varam no vienas puses veikt šo te rentgenu kontroles ārstēšanu, otras puses arī atvērta ārstēšanu. Un izrādās ir ļoti daudz situācijas, kad īpaši vecākiem pacientiem un ar tādu kompleksāku sirds problēmu mēs varam šīs metodes apvienot vienā operācijā. Netaisīt ļoti garu griezienu, piemēram, lai viss izdarītu, bet taisīt nelielu griezienu un tur izdarīt kaut ko ķirurģiski un plus tātad rentgena kontrolē atlikušo lietu. Un tā ir tāda būtībā hibrīda ārstēšana. Jā. Nu, Pēters jau tik precīzi izstāstīja, un tā ir, atklāt runājot, jau man tad uzskata tā, ka tā invazīvā kardioloģija jau izauga no kardioķirurģijas. Un tad atkal bija diezgan liela, tad atkal tās greizsirdības bija, un man patīk divas bildes, Pēterim to es vienas nospēras, kuras rāda, kur tas mazais suns un lielais suns, un kurš ir kardioķirurgs, un kurš ir tas invazīvais kardiologs. Un tad tas atgriezās atpakaļ, kā jau tas notiek ar daudzām lietām, un faktiski tas, kas, kur Latvijas, apcīt, bija viena no pirmajām, arī, jo mēs sākām arī tādu vienu lielu pētījumu kopā, kur bija invazīvie kardiologi un kardioķirurgi. Kas faktiski salīdzināja arī tās metodes, un to, līdz kam mēs nonācām, visu pasauli nonāca, un Latvija tā skaitā viena no pionieriem līdz sirds komandai. Un man jāsaka, ka tas ir mūsu tas vislielākais spēks pašreiz, ka mums ir savā ziņā varbūt pat tāda īpatnē situācija, bet nav, jo mēs te vat smējāmies, kurš tur ir galvenais. Nu, nav jau tāda, mums ir beidzot jāsaka tā domāšana mainīt, ka mums nav galvenie, jo mums labāk ir pa horizontā, labāk kāds atbild par savu darbu un tad kopā kaut ko rada. Un,
tā hibrīda operācijas ir tāds, jo faktiski tā kā es sāku, piemēram, man Pēters saka, kas jūs pēc ilgiem, jūs neko neaizšujāt ciet, bet tā kā es sāku, mēs vienmēr šuvām ciet, jo mēs taisījām kardaunos, mums vajadz izpreparēt, pieņemsim asins vads ārkārtīgi, ārkārtīgi smalku, un, piemēram, kā doktors Jansons, kas bija ķirurgs, un Ants Dambrovs, viņi vispār viņiem vajadzēja tiem bēbīšiem, kas ir, es kādreiz es neredzēju, ko tas Jansons milzīgs tāds vecs, viņš ir pārliecies pāri, to bērnu nevar redzēt uz tā galda, ja viņam bija tur divas nedēļas vai trīs nedēļas, un tur vajadzēja izpreparēt to artēriju un tā tālāk. Tā kā tās ir tādas lietas, kas ir ļoti nāk un iet un mainās, un pašreiz es tiešām esmu ļoti priecīgs par to, kā mums ir tā kardioķirurgi, ja mums nav tādas, mums ir tiešām, mēs visu laiku viens otram prasam, tur var atšķirties domas, par to nav runa, bet tā komanda ir drīzāk otrā, tā ir jāattīsta vien vairāk. Pēter, tev tāds jautājums, es nekad neesmu mūžu apstādinājis sirdi, kādi sajūta tajā mirklī, ka sirdi apstādina? Tu to domā līdzi vai nē, tajā mirklī, ka tu kādu sirdi apstādini, tev iznāk tas regulāri. To mēs darām katru dienu, un es domāju, vienkārši tā ir tāda bišķa rutīna. Es domāju, neko es nedomāju. Es vienkārši zinu, ka viņa, tad, kad es pabeigšu labošanu, atkal sāka strādāt. Es vienkārši to zinu. Bet, protams, pirmajās reizēs skatoties, un tas bija 90. Gadu vidū, vai kā, kad es sāku, nu, protams, tās sajūtas ir tādas, vienmēr tādas. Man to paprasīt, es teiktu, tā ir pretīga sajūta, jo man parasti, tad, kad mēs darām, tad viņi vienkārši vai nu apstājās, vai mūs atved ar apstādināt cilvēt, un tas ir daudz nepatīkamāk. Es esmu no reanimācijas. Tāpēc jau tas ir. Mēs to darām mērtiecīgi, ja, un tas ir pavisam cits. Protams, tas... Man ir salīdzinājums, ko es jums biju abiem diviem gribēju pajautāt. Tas ir, Andrejs ir uzstājies Pasaules kardiologu kongresā, kur ir 20 tūkstoši vienlaicīgi skatītāji. Kā ir uzstāties? Tas apmēram tā, kā kaut kādi dziedātāji uzstājās stadionu priekšā. Tev ir bijis iespējas savu zinātnisko domu iznest priekšā visas pasaules kardioloģijai. Kādi sajūta, kad tu iznāci, ka tu zini, ka te ir visas pasaules kardioloģijas zvaigznes un tev ir jāstāst? Nu, tā labā lieta ir tā, ka tu neredzi zāli, jo tu ir gaišs, un tu tā zāli īsti neredzi. Nu, tu īstenībā dziedātāji un tā paši neredzi. Un citādi, redzi, tur divas lietas. Tad, kad es biju jaunāks, es biju nekaunīgāks, un tad man likās, ka man tā Latvija aiz muguras, man to vienkārši jāizdara kaut vai tādai. Pirms, ka es tāpat biju sabijies un viss kaut ko. Un tad ar laiku tas ir drusku mainās, tad tu vairs, nu, tas ir atkal tā. Mums ir ar ko lepoties Latvijā. Mums ir tāds centrs īstenībā, kāds mums ir kardioķirurģijas un kardioloģijas. Un viss tas kopā. Tas nemaz nav tik bieži. Mums īstenībā tas nav tik bieži. Tas ir jocīgi iznācis tā. Mēs pamēģinām teikt tā. Mēs 25 gados esam pagarinājuši cilvēku dzīvi pa 8 gadiem, un viņi pie savas kardioloģiskās patoloģijas nonāk tā vai tā. Jo neviens no mums nedzīvo visu mūžu. Nu, caurus mūžu nedzīvo, tad pie tās patoloģijas nonāk tā vai tā, bet nonāk vēlāk. Pirmkārt, viņam vajadzētu nonākt tam pašam pacientam pie tevis infarktu agri vai vēl, bet viņam vajadzētu vēlāk nonākt. Vai arī tu esi pagarinājis to dzīvi tik tālu, ka viņi nonāk līdz savai onkoloģijai? Tas ir interesants jautājums, jo īstenībā riska faktori, mēs iebraucam tādā ļoti filozofiskā, īstenībā riska faktori onkoloģija un kardioloģija ir vien un tie paši. Līdzīgi. Nu, praktiski vien un tie paši. Jā, nu, ja tu gribi paņemt tik smalu, kā tev producents, vai arī pats galvenais ēķkungs teica, ka mums nevajag, ja ģenētika vēl, tad tas ir tas, ko mēs visticamāk maz vēl zinām, bet es piekrītu tev. Bet pārējie visi ir... Un jā, man liekas, ka to, ko mums vajadzētu, un tur, kur gan es, protams, piekrītu arī Pēterim tādā ziņā, ka skaidrs, ka mums tie 8 gadi pa īsi, ko mēs esam. Mums vajadzētu būt tā kā Japānā, kur, teiksim, tie viņi nāk jau 80 pār. Mēs viņam cenamies pakaļ, jā, bet mēs Japānā, ja tu ieiet vienā normālā Japānas slimnīcā, tad tur ārstējās tikai sievas virs 100 gadi. Nē, nopietni. Un viņām izdara kardioķirurģiskas operācijas. Jo viņiem ir neticami tā paudze, kas nonāk slimnīcā, pa kurām rūpi tur tieši tādu pašu, kā pie mums 70 gadnieks vai 80 gadnieks. Viņiem tur to rūpi. Tā problēma ir tā, ka tas arī ienāk rietumu pārtika. Un tas to samaitā. Samazina mazliet. Viņiem samazina, viņiem otrādi. Īstenībā tur ir tā liela problēma. Austrālija varbūt drusku labāk šajā ziņā. Labi, mēs beigsim par sirdi. Mums ir palikuši 10 minūtes, un mēs par tajā laikā runāsim par daudz nešpatnākiem un daudz sarežģītākiem jautājumiem. Patiesībā mūsu skatītājs grib dzirdēt kaut ko citu. Es jums gribētu to jautājumu uzdot tādā diezgan vienkāršā veidā. Jūs sabesiet Pauls Stradiņu mazdēlu. Pauls Stradiņš ir radījis slimnīcu, kas ir Latvijas slimnīcas leģenda, kas ir, kā mēs paši sakām, flagmanis, kas ir mūsu
būtiskā veselības sistēmas sastāvdaļa. Un tad dažbrīd mums ir sajūta, kad šo slimnīcu mēģina vai nu iznīcināt, vai nu mēģina neuzcelt, vai nu mēģina celt sākot no autostāvvietas un laboratorijas, tikai ne ar normālām uzņemšanu un normālām zālēm. Un tad vai jums kadreiz nav tā, ka kaut kas nav jums tā, jūs atbildība pret Stradiņu slimnīcu ir vairāk nekā jebkuram. Jūs abiem vecāmām ir atnesis Latvijā fizikālo terapiju, kas nozīmē pilnīgi jaunu pavērsienu. Jūs vecais tēvs ienes onkoloģisko ķirurģiju, ienes veselu virkni citu ķirurģiju Latvijā. Jūs katrs iet ienesis savu ārstniecības metodu, un tajā pašā laikā Stradiņu uzņemšana manā uztverē tā ir traģēdija šodien. Andrej. Ja, nu, tas ir tiešām, man jau ļoti patīk pēc tev runāt, un tas ir ļoti labi, mums ir jārunā provokatīvi, kas nav viegli atbildams. Es domāju, ka, un tu pats to ļoti labi zini, tu pats biji ministrs, un tu zini, ko nozīmē būt politikā un tajā lietā visā. Un īstenībā, protams, tas ir tā Stradiņu problēma un arī Stradiņu slimnīcas problēma. Zini, kā romieši teica, nabadzība rada netikumus. Un tā problēma faktiski ir lielā mērā sistēmas problēma. Un to es esmu pilnīgi pārliecināts par to, un arī īstenībā nesakārtotā sistēmā ir viegli radīt dažādu veidu konflikts, kas īstenībā, kāpēc es piemēram nebiju pārāk priecīgs arī par šo sarunu, tāpēc, ka es uzskatu, ka tie vēl tiek mākslīgi kurināti no ārpuses sakarā, ka medicīna kā tāda Latvijā ir tiešām vārīgs punkts un ir ārpusniekiem ir diezgan interesanti mūs ar to vēl novājināt. Bet ja tu runā par slimnīcu, es uzskatu, ka viņa laikam, ja, ja tiešām ir jāuzceļ un lai tur lūst vai plīst, vai tas ir traucēts? Es domāju, ka jā, bet, protams, ka tā kā tā ieņem apmēram nu, vismaz desmito daļu nu, gan drīz no medicīnas budžeta, tad skaidrs, ka tas ir ārkārtīgi politizēts jautājums vienmēr. Nu, tiksim, tomēr tā, Stradiņu slimnīcas kaut kādu pēdējos 4 gadus ir vadīta no, atvainojos atkal, Stradiņu universitātes menedžmenta. Nu, sauksim lietas īstos vārdos, pēdējie visi vadītāji Stradiņu universitātes konventu locekļi, tur milzīgais grāmatvedības un viss pārējais organizatoriskais stafs tika izveidots pamatojoties Stradiņu universitātes. Un pēc tam pēkšņi no tās pašas puses nāk kaut kāda ļoti dīvaina mājiena par to, ka kāds ārsts saņem pa daudz. Es, protams, nevēlos šeit visiem publiski izkāstīt, kad var atrast arī naudas summas, ko saņem rektorāti, pārstāvi vai arī slimnīcas vadītāji. Bet tomēr tas ir aizvainojoši kaut kā, ka tiek skatīties, kad parādās tāda tendence skatīties ārstu maciņā, pie tam skaidri apzinoties, ka pa tādu kvalitāti hibrīdu zāli pasaulē tikai dažās vietās šādā līmenī. Man liekas, vispār pasaulē dažās vietās šādā līmenī, un tad mēģina kāds pastīties ārstu maciņā un pateikt kaut kas nav kārtībā. Es tomēr, mēs nevaram nerunāt pacientiem, nepateikt kaut ko tādā, tas ir mūsu skatītājiem. Mums ir aizvainojoši, ka šādā veidā notiek spekulācijas Latvijas medicīna. Pēter, var to komentēt? Nē, nu, es varbūt atgriezīšos arī nedaudz pie tā iepriekšējā jautājuma. Man tiešām ir sāpīgi par slimnīcu. Un atklāt sakot, es nu, liels, ilgus gadus, vai nu, cik nu ilgus, bet cik es medicīnā es pamatā nodarbojos tikai sirds ķirurģiju. Taču nu, pēdējā gadā redzot, ka faktiski nu, ir situācija kritiska, es varbūt arī nedaudz iesācis tādu nu, sabiedrisku vai teiksim, tā darbu arī šajā te slimnīcas atdzimšanā. Un, jo es savādāk neredzu iespējas, jo viņi faktiski bija aizgājis līdz tādam pilnīgi kritiskam punktam. Mēs zaudējam veselas nozares mūsu slimnīcā. Un aizgāja jaunie ārsti projām, un man liekas, ka tas bija ļoti sāpīgi. Tas bija nozars, ko vecais tēvs bija izauklējis un radījis zināmā mērā, vai vismaz stāvējis pie tā šūpuļa. Un protams, dažs no viņām varbūt līdz ar to arī pazūd Latvijai un mūsu cilvēkiem. Tātad tas ir ļoti būtiski viņus atgriezt, un manuprāt, ir pēdējais mirklis to darīt. Runājot par algām, nu, man jāsaka, ka, protams, kad tas ir ārkārtīgi tāds sensitīvs un sāpīgs jautājums. Un algas viennozīmīgi ir ļoti, ļoti zemes Latvijas ārstiem un māsām.
viņas ir ļoti zemas. Un es domāju, ka ir pēdējais mirklis sākt saprast, ka algas ir un atalgojums varbūt ir būtiskāks nekā aparatūras iegāde vietās, kur viņa vispār nav vajadzīga. Cienījumies skatītāji, mēs beidzam šodien sarunu, mēs ticam, ka nākošo nedēļu mēs atkal runāsim gan par veselību, gan par medicīnu un runāsim par to godīgi ārstiem stāstu taisnību.